Es tagad visu, ko es teikšu, tā ir patiesība. Mākslinieks, kinētiķis, Riņķis Arturs. Bērnībā es gribēju kļūt par ārstu, pēc tam par muzikantu. Māte aizved uz Jāzepu Nediņu skolu man tur pieteikt. Un, kad es sapratu, ka tagad es vairs neredzēšu puikam dzīt bumbu upmalā, es paņēmu mammu pirogs un teicu, iesim. No 15 gadiem strādāju kara rūpnīcā, iepazinos ar tehniku, daudz ko redzēju, iemācījos. Bet bija viens nelāks posms manā dzīvē, ka es pa daudz sāku patērēt alkoholu. Es jūtu, ka es grimstu. Un tad vienā vakarā vēl zvaigžņu nav, bet tur parādās viena spilgta zvaigzne. Tā zvaigzne man teica, izbeidz, tev vēl daudz darba priekšā. Es biju pilnīgi pārliecināts, ka viņa ar mani runā. Un nakšu dienā es burtiski mainījos. Es aizbraucu Mākslas akadēmijas sagatavošanas kursiem, izbeidzu sakars ar saviem bijušiem draugiem. Pirmajā gadā es netiku, bet otrajā gadā man uzņēma Mākslas akadēmijā. Nu, protams, no visām tām nozarēm. Rūpniecības mākslas nodaļa bija man vistuvākā. Un tā sākās mana lielākā aizraušanās, tā ir kinētiskā glezniecība. Es uztaisīju mājās kasti ar motoriem, ar dzinējiem un savas idejas tur realizēju. Mēs ar sievu izkaifojāmies un tad viss atkal iztīrīja, jo bija tikai viena kaste. Un tad taisīja nākošo kinētisko gleznu. Man tā kļuva, ka pilnīgi kā nepieciešamība. Un atkal jaunas idejas, un atkal jaunas idejas pusnakti neguļ jau tehniski visi iztuko jau. Kur kādu motoru, kur kas ko no rīta taisa augšā. Ja tā secīgi, tad es šim strādāju kā dizainers divus gadus Rīgas radīzotu zinātnisku pētnieciskajā institūtā. Radīju veselu sēriju darbus un strādāju aizrautīgi, jo institūts bija vadošais Padomju Savienībā. Bija jātaisa ļoti nopietni un es labprāt to darīju, man tas patika, filigrāni, meklēt formu, realizēt to, jo, kad es beidzu akadēmiju, tad kāds no žūrijas teica, ka viņš ir labākais zīmētājs akadēmijā. Man patika tad sīk izstrādāt tos darbs. Kaut gan tādas prasības nebija, bet es pie institūta darbiem ļoti filigrāni centos izstrādāt katru skrūvītu, katru ēnu, katru tur blikiņu. Un tas man sagādāja bau, tā bija bez maz kā tāda glezniecība vai kā, teiksim. Es kā mākslinieks strādāju. Ne tikai kā dizainers, bet arī kā mākslinieks. Un tad nāca tas lielais darbs. Kinētiskais mobils. Sakta, ko man piedāvāja Ojārs Abels. Lūk, viņš saka, te ir plakne. Viņš jau zināja, ka es ar kinētiku jau tur ņemos. Viņš jau uztaisa kaut ko kinētisku.
Nu, tad viesnīca Latvija. Un kāpēc nevarētu būt tik populārs latviešu rotas lieta, kā sakt? Un tā ideja fiks radās. Es atradu izpildītājs, tad neliela kantorīte, es atceros uzvārdu, Berlīnes viņam uzvārdu bija. Viņi man palīdzēja. Šūves metināšanas veica viens vīrs, kas strādāja savā laikā pie krievu kosmisko raķešu veidošanas. Tātad ļoti, ļoti augstā kvalitātē. Katrs centimetrs ar rengenu tika pārbaudīts. Pat varbūt nevajadzīja, bet nu, tas viņš tagad vēl kalpo. Viņam nekas nav noticis. Tas arī bija teiksim, tehniski ļoti profesionāli izdarīts darbs. Es sēstos pie Dieva, lai viņš tā griež to. Un viņš arī maz kā viņu utekļi jau nosēžos. Tā kā viņš tā kā tāds mūžīgais dzinējs. Un tad mainījās saimnieki, Norvēģi atnāca. Tie to ojāru āboli plakni iznīcināja un visu pārvērta stiklā. Es biju taisni laukos un labi, ka es laicīgi ierados, lai šo jautājumu apspriest ar tiem Norvēģiem. Un tā gadījās, ka taisni tas Norvēģi priekšnieks un bija klāt un es viņam tā emocionāli ieskaidroju, ka sakta un viesnīca Latvija, tas ir viens vienots objekts, un tas nostrādāja. Es domāju, ka viņš vēl kādu laiku pēc manas tur grozīsies, visi Dievu ziņo. Kustība man vienmēr ir viļinājusi kopš bērnības laikiem, kad mēs dzīvojām meža vidū, koki, vējš, mākoņi, lapas, čaboņa. Tas kustība kopums man sajūsmināja un ierosināja. Es taipat laikā dzirdēju skaņu, kā mūziku. Bet jau daudz vēlākā laikā kaut kā mainījās vietām. Klausoties mūziku, es redzēju attēlu. Abstrakts krāsu, laukumu, kustības. Un tas bija pret manu gribu. Un tikai tad es uzzināju, ka ir tāds sinestēzija. Nu, lūk, tad iznādās, ka es no bērnības esmu sinestēts. Es no viena kinoteātra dabūju nolietotu kino projektoru riktīgi. Nu, protams, es viņu tās iekšu pārveidoju. Un radās šis te darbs, ko Aleksandrs Dembo, mans diplomāru vadītājs, nozauc par universālo polihromu projektoru. Man ienāca prātā pēc savu pirmā dēla dzimšanas viņu pārsaukt. Man viņam vārds bija Edmunds, viņš to nemācēja izrunāt, viņš teica Emo. Un tā viņš arī pārtapa par Emo. Un daudz saskatīja tur elektrību un mūziku, tais trīs burtos, un universāls vai jau tam līdzīgs. Nu, man nav iebildumi. Es viņu izmantoju tagad savā mākslas dārzā, nekurienes vidū. Ar jau vēlreiz pārveidot un viņu papildinātu pastāvīgi. Un to, ko es tur cilvēkiem rādu audiovizuālā zālē pie sevis, tas jau ir bez maz nobeigts projekts. Sākumā mēs tad nodarbējamies ar lauksaimniecību. Trīs kartpeļu lauku, kāzus turējām, zosis un tā tālāk. Līdz kamēr balsts no augšas teica, tev tas ir 5 hektāru teritorija. Kāpēc tu nevari savu mākslu te īstenot? Un tā mēs sākām. Tas bija 1998. Gads. Un tad pats pa sev tādi vides objekti ar kinētismu saistīti parādījās attiecīgās vietās. Mēs plānojam ar sievu. Viņi man ir līdzautori, gandrīz viso darbos. Un viss tas tā loģiski te izveidojās. Tā ka viens darbs otram netraucēja.
bet kaut kā tā sanāca, ka kaut kā trīs gadu cikls. Trīs gadu cikls ir steampunks ar to braucumu. Es veidoju katram darbam kādu tēlu, saturu, kādu domu ielikt tur, filosofisku vai citādu. Tas tās uguns mūs sagaida. Ja nebija burvīgi. Apkārt Anglijai. Un tad trīs gadu cikls bija Kinglas, ja kinētiskās glāzes, kā es viņu sauc. Savās kinētiskās glāznās es cenšos panākt tādu psihorelaksējošo efektu, kas vedina uz meditāciju. Es izmantoju tādu mūzikas mākslas stilu kā New Age. Viņu mūziku es redzu. Tie tas knifse. Klausoties, man acis cietē vaļā vienā tā mūzika man sako un rādās tās vīzijas. Kuras es pēc tam cenšos iedzīvināt kādā kinētiskā gleznā. Katrs cilvēks jau savu sagatavotības pakāpi. Ir pētījumi, ka katra krāsa cilvēka izsauc šādu vai tādu sajūtu, emociju. Bet skatītājiem tiek piedāvāts šīs komplekts. Un tad nu ir tā, ka skatītājs cits saprot autora ideju, cits daļēji. Es atceros formu krāsu dinamiku, kad es tur pirmoreiz rādīju tās abstraktās vīzijas uz projektoru 5 metru diametrā, tad cilvēki, kā atvērās durvis, tā bariem skrēja, lai ieņemt labākās sēdu vietas. Tā bija novitāte pirmkārt. Un visiem, pēc atsauksmēm, visiem tas patika. Tātad visi sajuta gandarījumu un visi dabūja pozitīvu lādiņu. Pēc ekspertu tāda vērtējuma digitālā pandēmija izsmels sevi, un cilvēks atkal atgriezis pie analogās tehnoloģijas, kad viņš dara rokām ar galvu, ka to nedara mašīna. Jo tur var paredzēt nākošo soli, ko dod digitālā tehnika. Es pat nepatikšu, kurā objektā, bet es pieļauju kaut kur kļūdu. Un nākšā dienā vai pēc tam izrādās, ka tā kļūda ir ģeniāla. Tā kļūda, tā kā Dieva dot. Es takšu tagad varu izmantot viņu un pilnveidot viņu. Tik vienīgi žēl, ka nav sekotāju, nav domu biedru tādu pašu, kas ar rokām prot darbot analogās
analogā tehnoloģijā, nevis digitālā, bet tieši analogā tehnoloģijā. Šādi nav tādi cilvēki.